Turpinām mācīties programmēt no nulles, un šodien parādīšu, kā izveidot šādu krāsu jaucēju, kas ļaus no sarkanā, zaļā un zilā toņa dažādām vērtībām izveidot jebkuru krāsu. Tas ir lielisks rīks, lai mācītos, kā strādā krāsas programmēšanas vidē vai arī dizainēšanas vidē, jo pa trīs šiem kanāliem var dabūt gan balto, gan melno, gan visas toņas iespējamos, kas ir pa vidu. Lai iesākt, atversim ambex.lv/koderis un notiesīsim no šo sākuma tekstu. Tā vietā uztaisim jaunu interesantu input elementu, un tas būs input type range. Ja mēs šo izpildam, mēs redzam, ka parādās šis elements, kuram var norādīt vērtību pa vidu starp minimālo un maksimālo. Latvijas tad būtu bīdmērs. Tāpēc mēs tam piešķirsim arī klasi, bīdmērs, un uztaisim to mazliet platāku. Teiksim style un bīdmērs. Platums būs 550 pikseļi. Izpildam kodu, un mēs redzam, šis palicis platāks, tieši tā kā vajag. Tālāk mēs tam priekšā pieliksim sarkans, lai būtu skaidrs, ka te ir runa par sarkano toni, un šādi tas strādā. Tālāk mēs šeit beigās pieliksim tādu mazu lauku, kurā būs redzams, cik liela vērtība šeit ir izvēlēta. Es selikšu katru savā rindā, lai būtu vieglāk pārskatīt, un te būs input type text, un klases būs bīdmērs vērtība. Izpildam kodu, un mēs redzam, ka šeit parādās šis lauks. Pēc noklusējuma tas ir garš, tāpēc tas jau pārlicis nākšajā rindā. Tāpēc es pamainīšu šī elementa garumu, bīdmērs vērtība, un tam garam uzlikšu 50 pikseļus. Nospiežu izpildīt kodu, un tagad šeit ir šis lauks. Super! Tagad es gribu, lai tad, kad es mainu šo, tad mainās vērtība iekšā šitā atbilstoši tam, ko es esmu šeit norādījis. Tāpēc es izmantošu lietu, ko sauc angliski par event, jeb notikumu. Tad šim elementam, kas ir šis bīdmērs, es norādīšu, ka ja pamainās vērtība on input, lai izpildās manis definēta JavaScript funkcija, un tas būs aprēķināt. Tas ir tas nosaukums, ko es pats izvēlējos, un tagad es nodefinēšu šo JavaScript funkciju, atrošais aizdrošais script tags, un function aprēķināt, uzliksim, ka tad, lai izpildās alert sveiciens. Tas būs vienkārši mūsu testam, lai mēs redzam, kā tas strādā. Tad tajā brīdī, kad šo pakstinu, izpildās šis sveiciens. Tad mēs zinām, ka šādā veidā mēs varam ar šo izmaiņu izsaukt šo funkciju. Tajā brīdī mēs varam arī alert noņemt un uztaisīt let sarkans. Ir vienāds ar dokumentu, query selector un tā kā atlasīt šo elementu. Šim elementam vēl nav ID piešķirs, tāpēc mēs to piešķirsim. Tas būs, teiksim, sarkans. Maksimāli vienkārši, un paņemsim šo ar restīti sarkans, jo tā mums atlasam ID un value. Un uztaisam alert sarkans, un šajā brīdī mēs esam uztaisījuši funkciju, kur, kam mēs šo pamainam, tad mums putlis paziņojumā šī vērtība, kas ir izvēlēta no šīs izvēlenes. 49. Šajā gadījumā. Tagad, kas atlicis izdarīt, ir, lai šajā laukā ieliktos tas, ko mēs nolasam no šī. Un to mēs izdarīsim, uzrakstot dokumentu, query selector, un te atkal mums trūkst ID, tāpēc to tagad piešķiršu. Tas būs sarkans vērtība un value. Ir vienāds ar sarkans. Nu, izpildam kodu, un kā mēs šo mainam, šeit liekas iekšā vērtība. Superīgi, iztās lieliski. Tad vienīgā problēma tāda, ka mēs, kad definēsim krāsu, mums vajadzēs skaitli no 0 līdz 255. Bet šeit mēs redzam, ka ir no 0 līdz 100. Tāpēc mēs pamainīsim, lai šeit max būtu 255. Ja izpildam kodu, mēs tagad redzam, ka te būtu te no 0 līdz 255 iespēja norādīt. Mēs varētu piešķirt kādu min vērtību arī, ja gribētu kaut kādu, nezinu, no 100 piemēram. Un tajā gadījumā šis būtu no 100 līdz 255, bet mums ar 0 pilnīgi pietiek, tāpēc mēs viņu noņems nost. Tālāk mums vajag, lai būtu iespēja norādīt arī zaļo un zilo toni. Tāpēc pirmā lieta, ko mēs varētu darīt, mēs varētu šo nokupēt un šeit uzlikt tā kā jaunu rindi pa vidu. Un pasmēs, kā tas izskatās, cik tas būtu zaļš. Problēma tāda, ka šeit sāks nobīda. Šis ir nobīdījies no šī horizontālā veidā, šis no šī, jo šis teksts vienkārši īsāks. Tāpēc mēs izmantosim tabulas triku. Es parādīšu, kā tas strādā. Es no sākuma zaļo noņemšu, lai būtu vieglāk saprotams. Un apkārt šim sarkaniem es uzlikšu tabulu. Tālāk es uzlikšu tabulā vienu rindu, TR, kas nozīmē table row.
Un tālāk uzlikšu, lai šajā tabulā būtu trīs kolonnas. Pirmā kolona ietvers šo sarkanu. Otrā kolona ietvers šo bīdmēru. Un trešā kolona ietvers šo tā kā lauku, kurā šis rezultāts būs redzams. Es nospiežu izpildīt kodu, un tagad tas ir noticis. Tā kā šobrīd tas vēl nav redzams vizuāli, tāpēc ka tā ir tabula vienu rindu, un šeit nav tā kā rāmītas apkārt. Uzliksim rāmītas, lai būtu labāk redzams. Un tagad mēs redzam, ka šeit ir viena rinda ar trīs kolonām. Katrā kolonā ir savs elements. Tagad mēs šo rindu varam nokopēt, un šo nosauksim par zaļš. Šo arī nosauksim par zaļš, un šis būs zaļš vērtība. Tagad izpildam kodu, un tagad mēs redzam, ka viens ir perfekts zem otra, tāpēc, ka tā ir tabula. Tabulas triks ir labi nostrādājis, mēs varam tagad rāmīt noņemt nost, mums paliek tikai tabulas efekts, ka viens zem otra perfekts tā, un nav svarīgi, cik kurš teksts ir garš, jo tas kā tabulas šūnas skaitās. Un nokopēsim vēl trešo reizi, un tas būs šis zils. Un te arī būs zils. Un te arī būs zils. Tad tas gan drīz jau strādā. Vienīgā problēma tāda, ka es pamainu šo, tad šie divi neaizpildās. Tas tāpēc, ka mēs vēl neesam norādījuši, lai viņi aizpildītos. Tāpēc mēs nokopēsim šo trīs eksemplāros. Te būs zaļš un te būs zils. Šī vērtība arī būs zils un zaļš. Un šo mēs arī nokopēsim trīs eksemplāros. Un šis būs zaļš. Un šis būs zils. Tā, un tagad izpildam kodu, pasīsimies, kā tas strādā. Tātad, kad pamainu šito, mēs redzam, ka automātiski šī arī uzreiz aizpildās vērtībām, kas tur iekšā. Un mēs lieliski varam norādīt gan sarkano, gan zaļo, gan zilo. Super! Tālāk ir jāuzliek skaisti virsraksti, un mums jāparāda arī rezultāts, kā mēs varam no šīm, tā kā, šiem toņiem salikt kopā gala krāsu. Pirmo virsrakstu uzliksim šeit virs tabulas, tas būs H1 krāsas. Un otrais virsraksts būs pēc tabulas, un tas būs H1 rezultāts. Nospiežam izpildīt kodu, un mēs redzam šos virsrakstus, bet tie ir pārāk gigantiski. Tāpēc es uztaisīšu tos mazākus. Tālāk te būs H1, teiksim, font size būs 25 pikseļi. Tā jūtas labāk, un te mēs pieliksim šo pašu rezultātu. Tātad šeit norādīšu divu elementu. ID viņam būs rezultāts, un tas būtībā ir divi elements. Pats par sevi viņš nekā neizskatās. Tāpēc mēs tam piešķirsim formu un krāsu. Tātad rezultāts būs ar platumu 100 pikseļi, ne 100 pikseļi, bet 100%, augstums būs 100 pikseļi, un viņam būs 1 pikseļa rāmītis, nepārtraukti melnā krāsā. Izpildam kodu, un mēs redzam, ka šeit parādās šī kastīte būtībā. Un tagad mēs varam norādīt šim fona krāsu. Mēs to izdarīsim ar JavaScript katru reizi, kad notiks aprēķinas. Tad mēs to varam izdarīt tā, dokument, query selector, un te būs rezultāts. Mēs varam norādīt style, background, ir vienāds ar, teiksim, kods. Atcīk, mēs norādīsim pašu savu kodu, kādu mēs fonu krāsu gribam. Šeit mēs nodefinēsim, ka kods būs, piemēram, RGB, un te būs, nezinu, 100, 200 un 255. Un tādā veidā, ka mēs kaut ko pamainam, mēs uzliekam tādu zilu krāsu. Un tas sastāv no tā, ka šeit ir sarkanais tonis, šeit ir zaļais tonis un šeit ir zilais tonis. Tā kā zilais tonis ir visvairāk, tāpēc viņš visvairāk tādā zilā krāsā ir. Tad šādā veidā mēs varam norādīt jebkuru toni, spiliekot trīs vērtības klāt. Bet tā kā mēs gribam dinamiski šīs vērtības norādīt, mēs šo aizvietosim ar sarkans. Šo mēs aizvietosim ar zaļš. Un šo mēs aizvietosim ar zils. Pastamies šo, un mēs varam norādīt sarkans, te ir zaļais tonis, un te ir zilais tonis. Tātad mēs varam no šiem trīs toņiem jebkādā veidā celikt jebkādu krāsu, kādu mēs gribam. Teiksim, mēs visu liekam par nulīti, sanāks melnais, ieliksim visu par 255, sanāks baltais, un visi pārējie ir kaut kādās kombinācijās pa vidu. Tas arī viss, paldies par klausīšanos, un līdz nākošajai reizei!